Ko skolēniem darīt brīvlaikā? Šāds jautājums nodarbina nevienu vecāku prātu. Aplūkojot dažādu pašvaldību mājaslapas, redzams, ka piedāvājumi ir dažādi – gan radošas, gan sportiskas, gan izzinošas aktivitātes. Nodarbs brīvlaikos ir ļoti pieprasīts un visas vietas aizpildās ātri vien, tā saka Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centrā. Arī brīvlaikā tur valda aktīva rosība un turpina Ieva Benfelda no Skrundas televīzijas. Priecīgs, bēdīgs, dusmīgs vai jautrs – šādas emociju krūzītes bērni veido vienā no radošajām darbnīcām. Kad tas padarīts, var doties uz nākamo. Tā kā tuvojas lieldienas, tad te jau var izgatavot apsveikumu kartītes, arī lieldienu dekorus, izkustēties vai, ievērojot receptē rakstīto, pagatavot ko garšīgu. No jauniešu centrā šīs brīvlaika radošās darbnīcas ir ļoti tradicionālas. Katru brīvlaiku to daram un tās ir ļoti pieprasītas. Un tad gadu gados jau zinām, kas bērniem interesē un kas patīk, ar ko vislabāk nodarbināt. Un ēst gatavošana vienmēr ir ļoti, ļoti pieprasīta joma un vieta. Šeit būs tā vieta, kur mēs cepsim. Paskatieties, cik grābs vajag? 180. Mana skola te atsūtīja, kad gatavojas lieldienām un tā. Man gribējās atnākt, kaut ko darīt. Varlaicīgi mājās. Mamma ir bumbulīša attēlo, kurš stīgs tad mēs tie spiežam. Otrajā ledā tā mums ir otrā stīga. Kuldīgas jauniešu mājā atzīst, ka piedāvāto aktivitāšu skaits ir atkarīgs no tā, kuri skolotāji var vadīt nodarbības, jo viņiem skolēnu brīvdienas ir semināru un sapulču laiks. Mūziķi Rūte Ķergalva ikdienā ģitāru spēle māca 5 pulciņos dažādās vietās, bet te neviens vien no dalībniekiem ģitāru rokās ņēma pirmo reizi. Tas galvenais ir tas, ka mēs vienkārši paņemam to instrumentu rokās, jūs varat saprotam, kā skan, un galvenais mēģināt, tas, ko es gribu viņiem iedot, ir dabūt to pirmo kaut kādu fošo skaņu, ka viņiem sanāk, un tad jau tā interese, ja pēc tam rodās, tad ir foši viņi atnāk spēlēt. Tādiem mazajiem īsti ikdienā nesanāk sadarboties šobrīd, bet, kas zin, varbūt kāds no viņiem būs nākamais mans audzēknis. Vecāki un vecvecāki atzīst, ka bērniem svarīgi arī brīvlaikā liederīgi pavadīt laiku. Atbraukuši mēs bērniņi no Rīgas, Gustavs un Roberts, un gribam kaut kādas aktivitātes, lai nav garlaicīgi. Informācija ir visur, Facebookā ir, šo mums mamma atsūtīja, kad mums te jāierodas. Skatoties pēc laika apstākļiem, tas ir viens, un ja man ir iespējas noteikti, ka darbojos līdzā, jo Rudolfam tomēr ir pirmā klase, un es viņu tā patstāvīgi nevaru vēl atstāt, un vai nu kādu omīti, vai tā kā es. Un tad mēs pastamies kaut kas sociālos tīklos izlats, kas notiek pilsētā, saistībā ar sportu kādas aktivitātes, vai laukā kaut ko mēdzam kopā padarīt. Informācija par iespējām skolēniem pavasara brīvlaikā apmeklē dažādas nodarbības, lielākoties apkopo katru pašvaldību atsevišķi. Tā Kuldīgas novadā par to parūpējušies ne tikai bērnu un jauniešu centri, bet arī vairākas pagastu bibliotēkas. Tiek rīkots arī pavasara nometnes. Galvenokārt gan mērķa auditorija ir skolēni vecumā no 7 līdz 12 gadiem. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.